Sveiki visiem! Mans vārds ir Mārcis Auziņš, un ģitāra manās rokās, protams, nav nejaušība, jo ar prieku es paziņoju, ka jau pavisam drīz digitālās mācību platformas Rīga Dimd ietvaros mēs ar tevi varēsim tikties brīnišķīgā jaunā lekcijā meistarklasē par fingerstyle ģitāru un uzzināsim gan to, kas ir banjo roli, kas ir mākslīgās flageletes un kas ir bumčik paterns. Tiekamies, es tevi gaidīšu un es tiešām no sirds ticu, ka tas tev noderēs. Uz tikšanos!